kokai, kur tu nepaēst vēl okulāšu, šodien uzņēmas viesus vai Daugavpils. Daugavpils zina būt mēs komandu. Varbūt nekļūdavs. Arī plaukums tūrī. Labi, pieklo partnerim, nekļūdavs. Labs meties no asa lēņķa, pēc tam labi. Labi arī pacīnās par atlikušo ripu, nekļūdavs. Vārtenčos pēc frēmē savā zonā. Uzsāks savas komandas uzbrukumu. Šeit divi tā cenšas sagaidīt frēmanu. Iesam arī labi izdodās pārsteigt frēmani. Vārts diļērta. Labi, piespēl Zabim, Zabis. Uzreiz met pa vārtiem Bruno Zabis. Izdod Bruno Zabim uzvarēt iemtienā. Kalainikovs uzdod uzmetien pa vārtiem. Šeit ļoti bīstam epizodes sanāk. Šeit bīstam vārtu priekšā izdod uzspēlēt tripu. Izdod Zabim uzvarēt iemtienā, diļērta. Labā pozīcija nonāk Mārs Diļevka un vārtī. Un pats Mārs Diļevka pēc iemetiena. Nebaidoties dodas uz vārtu priekšu. Meistarīgs metiens vārtu augšajā stūrī. Tieska nedaudz pārsteidz. Līdz Dončenko. Pēc kārtīgi cīņas izvērēs, tamēr iemetienā uzvarēt. Nekļūdumam un Martins Lavrovs. Labā metiena pozīcija aizdara ļoti spēcīgu metienu. Vadā savā laukumā tiekas ar hokeju klubu Olimpu. Aizraujoši mači. Jāsaka, Kurbets vadībā ir šeit. Labi izspēlēts uzbrukums un vārti. Izdodās Martinam Lavrovam, dubultot savas komandas pārsvaru. Kas jau, ka tiks galā ar šo te momentu. Viesa aizsardzība, bet pirmais pie atlikušās ripas Martins Lavrovs. Un precīzi to raidz Cūrī. Piemēram, gan ka Liepājai tikai. Ieskaitot pagājušo zaudējumu tikai divi zaudējumi. Šajā 2020. Gadā šeit labi piespēl vārtu priekšā un ir trešais vārtu guvums. Ilja Žučkovs vārtu priekšā. Nu nevien nepiesaka Žučkovs raidrīt tukšā vārtu stūrī. Netiek galā Daugavpils komandas aizsargi. Ar Liepājas spēlētājiem. Vilmans. Šeit labi adresēta piespēl Panasenko. Labā pozīcijā runāk Panasenko. Labi, pretī spēlēt Dončenko. Mārts Diļevka uz cīm rīt. Viesu zonā. Kļūdos. Diļevka. Labi, piespēl vārtu priekšā. Nu, filigrāna gūt vārtu. Ļoti skaisti mainieki izspēlē šo te vārtu gūmu. Un bez variantiem atstāja Daugavpils aizsardzību. Nu, meistarīgi izspēlēts vārtu gūmas Zabi izpildījumā. Obiševičs. Tikai viņš centās izdarīt. Nu šeit var bīstam epizodu izveidoties. Labs metiens un ir vārti. Ātri izdodās viesiem. Atspēlēt viens vārtus. Nu, skaits metiens. Vārts augšajā stūrī. Imants. Lešķovs. Labs metiens Lešķovs izpildījumā. Bezspēcīgs Nezārovs. Kalēņikovs. Freimans nepiesaks vārtu priekšā garām vārtiem. Lido šis metiens. Zabis, Freimanis, Diļevka, Freimanis, vārti! Nu, kārtējais izmantotais vairākums. Nu, lielisks vairākums šo sezonu Liepāja. Un Mārtiņš Oskars Freimanis to ļoti labi nodemonstrē šajā te epizodē. Nu, ļoti. Ramāns Keita dodas zonā. Labi, apspēlē pretspēlētāju. Nu, labs asas metiens Keitas izpildījumā. Vēl viens asas metiens no asa leņķa. Pāri visām zonām un uzsāk ātras savas uzbrukums. Tad pārpārši hokejs. Tas vienmēr būs. Nu šeit fantastisks gūt vārtu gūms. Nu šeit meistars tiķis Lavrovu izpildījumā. Nu šis bija ļoti negaidīts moments. Nu šeit. Jāsaka, bez variantiem. Jā, otrais vārtu gūms Lavrovam. Ļoti laba spēle. Un Liepāja dodas vēl vienā uzbrukumā. Nu ļoti tu, Mārtiņš Oskars Freimans. Vairākums viesēm. Labi, iespēja atgūt kādus vārdus. Šeit arī ļoti tuvu bija. Pretis drukmās teica viesi. Šeit labā ātrumā vārdu priekšā izlaužās viesi. Un nu, fantastiskā veidā Nazaros glābi savu komandu. Bija gan grūti šita grafiks pēdējās divas spēles. Un šeit labi izspēlēts uzbrukums. Un Marks Kalēņikovs gūst savus kārtējos vārdus. Un tieši gribēju teikt, ka Kalēņikovs nav šodien vēl izcēlies.
Fomins. Labi atspēlņa kļūduvam, lieliski iespēja gūt astotos vārtus mainiekiem. Izdodas uzvarēt iemtienā kļūduvam. Piespēlēs vārtiem, nekļūdos. Nepacīs pie tā vārta priekšā. Ar to arī šis te mačs noslēgsies. Nu, pārliecinoši uzvaru mainiekiem. Varam apsveikt Liepāju ar diviem izcīnītajiem punktiem.